Aviācijas svētki degumniekos jau kļuvuši par tradīciju 7 gadu garumā, dodot iespēju nevien apskatīt dažādus lidaparātus, bet arī izmēģināt lecienus ar izpletni, izlidot panorāmas lidojumā, un man blakus ir šo svētku idejas autors Aigars Čēls, kurš varētu pastāstīt, kā tad vispār nonācāt līdz tam, ka degumniekos salīdzinoši nelielā apdzīvotā vietā ir tik vareni svētki. Paldies par komplimentu, par vārdu varenie svētki. Darbojamies mēs ar šādu svētku rīkošanu, kā tika minēts jau 7. Gadu, un prieks ir par to, ka mēs sevi uzskatām par pionieriem, kas tālajā 2011. Gadā pirmo reizi šeit sadūšojās ārpus Rīgas vispār kaut ko tādu darīt, pulcēt lidaparātus uz mūsu mazā, uz mazā skrejceļa. Tas pirmais gads bija mēģinājums, pašiem mēģinājums pilotiem, un sapratām, kad ir pieprasījums gan no pilotu puses pēc šāda veida pulcēšanās, gan arī apmeklētāju pieplūdums bija gana liels, un no tā šī svētku rīkošana mums tādā diezgan nopietnā gultē ievirzījusies. Šis pasākums jau šeit ir kaut 2012. Gada. Mēs ļoti labi atceramies, kā šeit izskatījās, kad tika organizēts pirmo reizi šādu veidu pasākums, un arī redzam no tā cilvēku skaita, ja, kad vispār aviācija cilvēks jau ļoti interesē, jo tas apmeklētājs skaits vienmēr ir ļoti liels. Skrejceļā garums, protams, ierobežo lidaparātu izmēru, kādi šeit var piezemēties, un tās pamat lidmašīnas, kas mums šeit ir, tās ir Cessnas, Skyrangeri, motoplanieri, žiroplāni, tas vispār var jebkurā vietā piezemēties. Un, protams, arī divi Antoniņš, kā daugavpilieši paši viņu sauc, jeb tautas valodā kukur uzņiks, kas ar izpatnlēcējiem izinās. Un, protams, arī helikopteri gan no bruņotajiem spēkiem, gan arī no robežsardzes, kas mums atbalsta uz šiem pasākumiem, vienmēr, lai skatītājiem būtu interesantāki. Taču pats interesantākais un nervus kutinošākais, protams, ir uzdrīkstēšanās lidot vai izlikt ar izpletni. Pirms pāris mēnešiem es izlecu ar gumiju no 220 metru augstuma. Šodienas leciens ar izpletni bija pārsteiguma dāvana no ģimenes. Biju ļoti uztraukusies, bet patīkami. Es noteikti būtu gatava to darīt vēl. Iesveicu vienkārši superīgs. Turpat nav laiks nobīties vai vispār kaut kam tādam. Superīgi. Elpa aizraujoši sākumā un pēc tam burvīgi. Gribējies kaut ko tādu kārtīgu dzīvē, lai adrenalīns kārtīgs, lai var dzīvot tālāk. Jau dzīves par lai var atrast. Un dabujāt? Dabuju. Super forši. Izmēju mamma, iedvesmoju mamma pat pirmā izlēt šajā festivālā. Un tad arī domāju, mamma var, tad jau es noteikti varu. Jā, tas bija pats pirmais lidojums šajā lidlaukā, kad uzdrošinājos, un man bija iedvesma, tāpēc es biju pārliecināta pa veitu, jo tas ir tiešām fantastiski, un iedot tev tādu enerģiju, dzīves, kustību, ir jāizmēģina. Nav ko bīties, ir jāizbauda kaut kas, vienmēr kaut kas jauns. Ar katru gadu arvien kuplāks apmeklētājs skaits, ar katru gadu vairāk lidaparātu un augstas raudzes pilotu, līdz pat pasaules mēroga meistariem. Es lidoju 16 gadu. Sākumā pat iedomāties nevarēju, ka startēšu starptautiskos mačos, gūstot uzvaras un uzstādot pat pasaules rekordu. Šis ir mans paša konstruēts lidaparāts. Tādi man ir vairāki, un visi jāatzīst guvuši novērtējumi un nesuši panākumus. Kamēr esmu sportiskā formā, turpināšu sacensties un nākamgad ceru starptautiskās sacensībās pārstāvēt Latviju. Piloti pie mums lido ļoti labprāt, ir ne tikai no Latvijas, ir arī akrobāts. Šodien mums būs Jurģis Kairis no Lietuvas, kas ir akrobāts ar jau pasaules vārdu, un mēs varam dabūt savā lidlaukā mazajā šādus jau atzītus pilotus. Tas nozīmē, ka tas darbs, kādā mēs ejam, tas virziens varbūt ir pareizs. Lai arī pašlaik degumnieku lidlauks piesaista uzmanību vienreizi gada aviācijas svētkos, pašvaldībai ir vērienīgi plāni tā turpmākai attīstībai. Apstiprināti mums ir visi projektiņi, patreiz gaidam vienkārši tikai rinda valsts kasē finansējuma saņemšanai, lai būtu pirmā būve šeit uzlikta nopietnā, būtu stacionāra novietnē angārs, kur cauru gadu glabāsies lidaparāti, panorāmas lidojumi būs pieejami cauru gadu, un tālākie mērķi mums ir šeit uz vietas mazajai civilās aviācijas flotei nodrošināt lidotspējas, nodrošinājumu, pakalpojumus, un ceram perspektīvē piesaistīt aviotūrismus, turistus gan no Latvijas, gan no Baltijas, gan arī no tālākām zemēm, šeit viņus uzņemt, godīgi skaisti novietot viņu lidaparātus un tālāk piedāvāt visus turismu apskatus, kas mums šeit ir uz zemes.
jo Lubāna Mitrāja piedāvājums ir ļoti labs un ļoti interesants. Tas ir nu, gan pašvaldības, gan arī privāta entuziasta tāds nu, kopdarbs, kas nes šāds te rezultāts jau kuro gadu notiek, viņi kļūst arī populārāk un populārāk, ja? Cilvēki jau gatavojās, šam jau, nu, jau gaida jau nākošos svētus, kas jau plāno. Teiksim, nu, ļoti labs tāds sadarbības piemērs, ka mēs redzam, ka principā pamestu vecu lidlauku var tādā veidā atdzīvināt. Jā. Vēl ir plāni ar angāru būniecībā, tie kaut kur ir iestrēguši birokrātijas gaitaņos, nu ceram, ka tos tad arī atrisinās, jo tas tad vēl vairāk piesaistīs arī nu, gan lidmašīnas, gan viņu īpašnieks, jo no šīs te mazās aviācijas arī sākās liela aviācija, jo daudz, kas nu, pēc tam plāno savu karjeru saistīt ar komercaviācija sāk šeit, jā, un tāpēc ir svarīgi šādas pasākumas arī atbalstīt. Septītie aviācijas svētki degumniekos aizvadīti ar vērienu, atstājot virkni neaizmirstamu emociju nevien pašos dalībniekos, bet tūkstošiem apmeklētāju. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.